Kā mēs zinām, ir iznākusi grāmata, mūsu premjerministra grāmata, Latvijas veiksmes stāsts, kur aprakstīs, kā Latvija veiksmīgi izgāja no krīzes. Kā tu domā un kā tu uzskati, kā tu jūti, vai tavā dzīvē krīze turpinās vai nav vairs? Manā dzīvē krīze vispār nav vēl sākusies. Kādu, pastāst vairāk par to. Es aizgāju ļoti laicīgi pensijā, noķēru to punktu, kad man vajadzēja iet, un es arī tādu aizgāju. Es teikšu, ka es nejūtu tās sevišķi krīzi, lai man būtu ģimenē bijusi krīze. Man ir kas atbalsta mani. Varbūt, ja es dzīvotu vien pat, man būtu, protams, krīze, bet man ir 2 dēli, kas man palīdz. Un, ka mēs saliekam visu tā čupiņā, tad es varētu teikt, ka tādas krīzes sevišķas nav. Vienīgi varbūt ir pagrūtāk ar medikamentiem, jo tie ir tagad dārgi un paliek ar vien vēl dārgāki. Tos gribētos, lai bišķiņa medicīna mums ir labāka. Bet tā, vai ģimenē sevišķi krīzes varbūt neteiktu. Un kā vērojot sabiedrību cilvēkus pārējos uz ielām, teiksim, vai ziņās, lasot laikrakstus, ko tu vari par to pateikt? Kāds sajūtas tev pārņem? Sajūtas ir slikts. Man ir slikts sajūtas, man ir smagi, kad es redzu tādus cilvēkus, kas sēž uz ielām tiešām un nabago, un it sevišķi, kad es aizbraucu uz Rīgu. Es tur braucu diezgan bieži, jo es braucu uz Kauguriem pie Vedeklas vecātēva, viņš viens pats ir. Un tad, kad man jāpāriet ir pazemes pārējais, un tur parasti sēž cilvēki un, teiksim, ar ubago tā varētu teikt. Un vienreiz man nācās tur redzēt jaunu meiteni. Viņai bija ratos mazs bērniņš, tāds vēl nestaigājuši. Un viņš bija tīri apģērbts, un meitene pat arī tīri tāda. Var redzēt, ka nav ne dzērāja, ne narkomāna, un stāvēja bunģiņa rokā. Es viņai, protams, iedevu naudiņu, un vienkārši es raudēju tajā brīdī. Es viņai sāku runāt pa krieviski, viņa man neko neatbildēja, sāku pa latviski arī neatbildēja. Es domāju, ka viņai vienkārši ir nērti. Arī, es domāju, cik cilvēkam vajag spēku jaunam, lai viņš iziet uz ielas ar mazu bērnu un ubagotu. Tas ir šausmīgi. Un tādas, kas sēž pazemē, tos var redzēt, tur dzērāja kaut kādu, un pa tādu iežēlināšanu vēl paņem līdzās suni, lai redz, tā kā man, piemēram, ļoti žēl ir dzīvnieki, tad es noteikti viņam iedošu, lai arī viņš ir dzērājis. Es domāju, man viņš tam sunim ar atmetīs kādu kauliņu. Bet, ja sēž jauni cilvēki un tādi, kā to meiteni sastapu, tas vienkārši ir traģiski, es teikšu tā. Un tāda arī ir mums, nevienā vietā viena. Labi, paldies. Vai kāds vēl grib uzdot jautājumu? Tavs otrs tēvs dzīvo Īrijā. Kāpēc viņš tur dzīvo? Viņš dzīvo tāpēc, ka viņš pabeidz Liepājā iegūt, teiksim, tādu profesiju auto atslēdznieks, ja? Viņam bija 19 gadiņi, ka viņš pabeidz. Un kur viņš negāja arī darbu meklēt, viņam pateica, tev prakse ir? Viņš teica, nē, es tikko pabeidzu autoskolu. Tad es tik lēpnis un durvis no otras puses aizver. Un viss. Un viņš bija tāds puisis, kas nevarēja izmantot toreiz vēl tēvs ieņēma lielu amatu un varēja viņu iekārtot kaut kur darbā, bet viņš to vienkārši neizmantoja. Viņš negribēja to izmantot. Viņš teica, nē. Bija tāda izdevība, vienkārši caur paziņām, kas jau tur strādāja, un arī viņš ar to puisi sazinājās, un viņš teica, brauc šurp, es tevi sagaidīšu un iekārtošu darbā. Un viņš, teiksim, aizbrauc pareizā laikā un pareizā momentā un iekārtojās darbā, un tā viņš strādā lielā rūpnīcā vēl tagad 14 gadus jau. Un ir apmierināts un viss notiek. Lūk tā. Tu jau diezgan bieži brauc uz Īriju. Tur arī saka, ka tur ir krīze. Ja tu salīdzini tās ar Latviju, kāda ir tā situācija? Zini, es nevaru pateikt. Tad tur ir vienkārši, tur ir jāiedziļinās. Cilvēki iet, cilvēki pērk un viss kustās un viss notiek. Bet kā ir individuāli katram, kas kā dzīvo, es nezinu. Es domāju, ka tur tādi, kam
darba nav, piemēram, aizbraucējiem, tā kā no Latvijas vai no Lietuvas vai vēl no kurienes tur aizbrauc, ja viņi pēkšņi paliek bez darba, viņi tur tomēr bojā neaizies, jo viņiem ir sociālais pabalsts tur, un dzīvoklis viņiem ir atmaksāts, un vēl paciņas viņi dabū vienreiz nedēļā, tā kā es domāju, tā. Varbūt vienkārši, varbūt tagad ir grūtāk darba dabūt, ja tu tagad tur aizbrauc šī laikā, bet 10-14 gadus atpakaļ, ka Gaidars brauc prom, un tad tur tādas problēmas nebija. Es tiešām neesmu iedziļinājusies, kā tur viņiem tagad ir ar darbiem, jo tie visi latvieši, ko mēs pazīstam, visi puiši strādā, visiem ir ģimenes un visiem viss notiek un problēmu nav. Tā. Ir jau droši vien arī, kas varbūt ir palikuši bez darbiņa. To es nemāku teikt, es tādas nezinu, teikšu tā. Gaida ar draugu, visi strādā. Tā es varu pateikt. Vai šajā pusē? Tā kā jautāju. Paldies! Tā krīze tagad tā ir. Es līdz šim varēju tā, kā teicu, nopirkt vairāk ko, bet tagad es aizies tirgu, paņem 10 latiņu, un jau jāskatās, ka man liekas, kas jau vairs nepaliek pāri maciņā. Un te, ko daudz es neesmu nopirts. Kad es pārēju mājās, tad, bēdīgi tas ir, ka tāda lieta ir. Benzīna būtu, kādreiz dzīvokšu var samaksāt, bet, pat mēnesi jau vairāk kā 100 lati iziet par ēšanu. Ko tu nopērci tur tirgu? Ko es nopērku? Maizi nopērku, un pienu paņem, un kaut ko pies, un tas jau iet. Maizi jau nav vairs lētā, tā es skaties jau pie Latvijas kukurītes, un piens ir, tas tā būtu, tirgus bišķi lētāk, bet tas pavāks, ja tur kāds siera, kādu zīvi nopēc, un tas jau viss ir dārgs. Nav jau vairs tā, kā bija kādreiz. Man bija tā, es to savu dzīvokli dabūju toreiz kaut kad 90. gadu vidus par certifikātiem. Tas bija tā viena puse, agrāk tas bija tāds liels dzīvoklis 7 istabām, un tad tas bija vienkārši sadalīts. Un tad, kad tā bija viss tas uzplaukums, tad uzreiz bija tāda iespēja tur tikt pie kredītiem tur, un bija tā, ka tur to blakus dzīvokli taisījās tur Kesenfelds tur dabūt vai kā tur, ja, tur, viņi vienkārši gribēja pārdot un tā, un tad mums kaut kā nāca bailes virsū, ka tad ātri vien mūs tur nepadzīs arī, ja mēs tur cik jau mēs tur noturēsimies, tur apkārt tādi, mēs tādi turīgāki ļaudis. Un tad mēs es domāju, mājai arī tur vajadzēja kaut ko darbnīcu un tā, ka mēs to visu apvienojam, un tad viņas mamma nāca pie mums tur vēl klāt, un tā, tad mēs paņēmām to tādu kredītu diezgan daudz, kas tur bija, ka 30,000 vai kaut kas tāds, ja, un tā tas izskāja tīri labi, tas āja labi pelnīja, un tā tad nebija nekādas problēmas, tas kredīts arī bija diezgan izdevīgs. Bet tad, kad āja nomira, tad uzreiz bija problēma, jo tad es tur biju ielicis to savu daļu kā ķīru praktiski, un tad varēja gadīties vienkārši tad, ja tagad es nevaru atmaksāt, man algas to nevar atļauties, un uzreiz arī tad būtu jāpārslēdz uz līgums, uzreiz tie procenti, tas nezinu, uz 6 vai vēl vairāk tur, jo, tā, es to nekad nebūtu dabūjis gatavu, un tad bija tā, ka vienkārši man ģimene man palīdzēja, man mamma un tā, jo tad man Ivars un tā, jo tā tikai tā viņi mums
tur man praktiski izpirkt un tās bankas tur, ja, un tad vienkārši tā savā starpā mēs tur vienojamies, kā to visu taisīt, bet ja tas nebūtu bijis, es to dzīvokli nebūtu varējis turēt, un banka būtu vienkārši atņēmusi, tā, ne tas viens tev, tas būtu kā es. Jā. Jā, un kā to piedzīvo ikdienā, nu tas jau ir tikai tā, nu viens puses, es tā domāju, cik es tad īstenībā pazīstu cilvēks, kuriem ir parādi, ja, bet tā lieta jau par tām lietām daudz nerunā, tā viss vairāk vai mazāk klusē. Jā, un tāpat arī par mācītāju algām, te mūsu baznīca arī bija uztaisījis pamatīgi parādu, tur ar Amerikas baznīcu, tur Misūrijas sinodu. Un arī tad tas cerēja, ka tur varēs pārdot visus nekustamos īpašumus un iznāca baigās krahs, jo beigās minimāli kaut ko varēja pārdot. Un parāds bija uztaisīts, un tad vienkārši, jā, tas taču tā viss tā algas sistēma vienā mērā nobankrotēs, vienkārši tur nekad tur varbūt vai dažiem tā, kas uz laukiem ir, varbūt tā mazas draudzes, tiem varbūt var kaut ko parīt, bet visumā ļoti daudz neapmienāta visu to, kas tur notiek. Jā. Apmēram tā. Man kaut ko. Jā, neko es nestāstīju. Vispār neko. Nu, bet pirmie tu teici, ka tev ir labi. Nu jā, tas jau nozīmē to, ka man nav ko stāstīt. Arī kāds bija justies aizvainots, kāpēc tev tik labi, man ne. Nē, tāda skauģa te nav. Nē. Droši stāst. Man tiešām labi, ko lai vairāk pastāstīt. Uzrakstīsim KGB un būs labi. Jautājums bija, kā mēs piedzīvām ekonomisko krīzi savā dzīvē un sabiedrībā. Savā dzīvē un sabiedrībā. Nu, es visu laiku esmu bijis krīzē. Vairākām, lielākām vai mazākām. Kopš 91. gadiem, jā, kad mainījās. Jā. Tad jau bija bezdarbs absolūts. Absolūts, nē. Kaut kur jau kaut kas notika. Bet nu laika pa laikam man paveicās. Izdzīvoju. Pārdzīvoju. Izdzīvoju, jā. Izdzīvoju un pārdzīvoju. Par ko tu teici, tu baidies? Ko? Tu teici, tu baidies? Nē, es vienmēr kā klavieriem ir baltie taustiņi un melnie taustiņi. Ka var kaut kas Dzīvē tā notiek. Ir balti un uzreiz pāriet uz Uz melniem. melniem pāriet, jā. Es tam tie Un tad ir bēdīgi. melniem man nepatīk. No jā. Ne tas, ka es baidos, es esmu norūdies jau, bet Bet patīkam tas nav. nav. Pagaidām tie baltī. Šobrīd ir balti. Tu zini, tu man principā, kad tu pateici par to, bet tā ir. Es arī tā padomāju, no 91. gada manā ekonomiskajā dzīvē ir krīze. Un ir, kā paveicās un nepaveicās. Nav bijis neviens ilgstošs, stabils kaut kāds posms. Kaut kāda laimes spēle. Taču no 91. gada varētu teikt, kamēr tā Latvija eksistē, tikmēr vismaz es personiski to jūtu kā krīzi un ar iespējām, ka pa brīžiem palaimējās. Un ar bailēm nepārtrauktām, kad kādreiz jau nepalaimēsies, un tad tu dabūsi iekšās. Jā, un tāpēc ir radusies tā ilūzija, ka te vispār nav iespējams viņu atrisināt, ka tas ir iespējams tikai kaut kur tur citur dabūt, strādājot un pelnot. Ka te ir tāda kaut kāda laimes spēle, cīņa, paveiksies, nepaveiksies un mūžīgā bezizējas krīze. Tas ir subjektīvi, protams, bet man ir tāda sajūta kopš sabruka Padomju Savienība. Jo pašreiz jau tas krīze, kas ir kā beigusies, kā tu salīdzina to pirms sākumiem, to 90. gadu sākumu? Kaut kas, nezinu, tā man
Nu, vispār jau katastrofas pastāst cilvēkiem. Ir viena daļa cilvēku galīgi izmisuši, vajag daudz. Gan drīzai uz katru stūri satiec jau tā, lūdzējis acīm redzot cilvēku, ne jau tas, ka tur Rīgā, piemēram, tur tāda stulba akcija un tos bombušus izdanā un tur tos lūdzējis. Varbūt kāds no viņiem tur, bet pārsvarā aiz labu prāt diez vai kāds ies tur uz ielas stāvēt tur lūgt. Kopumā droši vien situācija beidzīga valstī. Viņš jau pats pārdzīvoja kaut cik normāls. Nē, man vienkārši paveicās, es domāju, tā kaut kādā, nezinu, cik tās ir. Cik tas atkarīgs no paša, cik, tā te ir tā. Tie laikam iet, tam stāstam par nezinu, par Dievu, par svētībām, par grūtību, tāda, grūti tāda. Tas nav tā, ka pašspēkiem es kaut ko izcīnu, es kaut ko tur eju un panāku, un es nevazājos pa valsts tur institūcijām, nepieprasu darbu, un arī īpaši nelūgties nekur tā. Izņemot atsevišķi gadījumus. Bet kur man uz īsu brīdi man kādreiz ir bijis, ka man aptrūks absolūti nav naudas, bet man ir draugi un paziņas, un tad es esmu aizdevis cilvēkiem, man aizdev, un viņi zina, ka es vasarā atgriežu un tādas paprāvākas summas kādreiz paņēmu. Tā ir atkal vesela tēma sarunai, kā tas dzīvē notiekās. Riktīgi kā mēlns ir, un tad paiet burtiski kādi 3 nedēļas, vai 2 nedēļas, un pavisam tā sagriežās, kad pats brīnies, un pilnīgi nereāli, izmisuma pilna situācija, Tāda, ka tu īsti nezini, kas būs, kā dzīvos, kas notiks. Stulbi sajūta, un viena lieta, kad, un pats interesantākais ir tas, ka tādas reizēs, vairāk viņas kaut kā atkārtojās. Tad jau meklē tur draugus tāds, tāds riktīgs, kam, uz ko tu tā kā var paļauties. Un tad sākās, vai tu zini, es nopirku mašīnu, es tagad tur galīgi man pašam nav ko, otram, tev jau vajag kādu 300-400 Latvijas manu, ko man tāda nav šties, es kādu piecīt cenu, kur tad tu liks? Es arī tas man ir šodien nav. Šitā sākās. Jā, interesanti. Tas viss iedarās tā kopējā mūsu ainā, tāda savstarpējās attiecībās laikam, un krīze jau nav. Krīze jau faktiski lielāka ir tad, kad tu esi jūties viens tajā smagajā situācijā, kad tur nav tāds punkts, tāds, draugu plecs nav. Tad tā ir pat lielākā krīze. Un tad kaut kādā dīvainā veidā tomēr atrodas satiekt cilvēks vai kaut kā viņu. Faktiski man vienmēr atverās durvis tieši tur, ko es nemeklēju. Tā. Pirmais tu ej tur, kur tu zini, tur varētu, bet dīvainā kārtā atverās tur tieši, kur tu nekad neesi gaidījis, un nekad arī dīvaini. Ko vēl pa krīzi pateikt? Pa krīzi, tā gudri parunāt tad, kad tev uz baltā tausņas uzkāps, tad var filozofēt, tad var pamācīt kādu, ko tu nestrādi, bet tad darbu negrot atrast. Kas ir? Tik traki ir, nevar būt, redz, kā man ir, pakrīt, varbūt slinks, es negribu strādāt, kas ir, kaut ko taču ārkārt. Vismaz kaut kādu latiņu nopēlīs, vai tur paravēt, tur kādās vagās, tur parāpo kā dienu, nedēļu, 2, tur kādu latiņu nopēlīs. Kā tu to var ieteikt cilvēkiem, ka tas ir vienkārši vājprāts, es domāju. Nedrīkst cilvēki tā pazemot, kad
Tur visu dienu tu grūti strādā, un tev ir kaut beigās kaut kāda latiņa, kaut kādas kartupēs iedod vēl kaut ko. Nu, ir tāds gadījumi, jā. Vienu dienu pastrādāju 7, Jā, 6 stundas, pēc tam 3 dienas mācījos, sāpēja visi muskuļi. Drīzāk, es domāju, te būtu jārunā tieši par to attiecību krīzi, ne jau par to ekonomisko tik daudz, jo principā cilvēkam jau nemaz tik daudz nevajag, ne? Ja viņš padalīties ar otru, kas viņam ir, ne, nu, vienam vairāk, vienam mazāk, ne, nu, kaut vai minimāli padalīties. Nu, taču nav jau tā, ka nevarētu izdzīvot. Nu, kā bija te Omāram Hājamam, ne, tas, ja tev ir jumts uz galvas, ja tev ir maizes rieciens, ja tu nepār vienu neesi kungs un nevienam neesi kalps, tad patiesi tu esi laimīgs. Tad cilvēkam tik daudz nevajag. Tu labi pateikts, vai? Nē, to es neteicu. To Omārs Nu, vienalga, kas to teica, bet labi pateikts. Tā kā varētu runāt par tādu veidu krīzi. Tas, ka jau cilvēki, es domāju, gribās jau labklājību. Nu. Gribās ēst, komfortabli dzīvot. Un ir tā iespēja salīdzināt, ne tagad tur kā dzīvo ārzemēs, kā tur. Bet tas tā kā attieksmes jautājums. Nu, tā pietiekamības sajūta ir tā latiņa. Nu, ja cilvēki grib, ja viņam ir spēks, enerģija, ne, un kāpēc ne? Tas ir labi, lai viņš sasniedz kaut kāds zināms augstums, bet tomēr vajag arī padalīties. Bet parasti jau tā, ka tiem, kam tā veiksme ir, tie neko īpaši negrib. Tieši tā. Jā, viņas kaut kādīgi sacensības savā starpā. Kad viņi nobrūk, jā, tas piemērs kā Kisenfelds, tad tā viņiem ir drausmīga krīze. Tad psiholoģiski viņš ir laikam vājāks pa bombas no tā kritiena. Tā ir psihi, jā, tāda domāšanas gara problēma. Labi, pietiks ar. Vai tev ir darbs? Darbs man nav. Man ir tikai invaliditātes pensija, kas man tagad ir uz mūžu piešķirta. Bet ar to es netieku galā. Man ir, teiksim, atvilkušies līdz vecie parādi no iepriekšējā dzīvokļa, kamēr es aizlāpu vienu caurumu, tikmēr citā vietā man rodas sakal jaunas. Un tā es varu teikt, tagad tādā putras katlā pilnīgi. Un man ir brīžiem tāda vispār tā attieksme jau no ierēģiem arī, ja tur kaut ko iet un meklē, ja? Tad ko jūs gribat? Ar tādu, kā teikt, attieksmi, jāsaskarās cauri vienu. Un tas ir ļoti nepatīkami, jo gal galā no vienas puses viņi varētu būt pateicīgi, ka viņiem no tādiem cilvēkiem, kā mēs, ir darbs. Bet drīzāk gan otrādi, teiksim, ja tur kaut ko iet un meklē, tad nevis grib palīdzēt, bet vēl ļoti neapmierināt, kad pie viņiem iet. Un kā tu domā, kas saka, ka krīze Latvijā vairs nav, tā ir, vai tas tā turpinās noslēpt kaut ko? Latvijā krīze nav. Ko es tad skatoties, kam viņi nav? Skatoties, kam viņi nav, es uzskatu, ka tiem cilvēkiem, kuriem ir bijis grūti, tiem kļūst arvien grūtāk. Nevis krīze mazinās, bet tā krīze kļūst arvien dziļāk. Jo tieši visvairāk jau tieši uzbrūk arī tiem cilvēkiem, kuri ir mazāk aizsargāti. Kad domā, tavs stāvoklis var uzlaboties? Finansiālais? Mans? Jā. Ja ticēt brīnumam, tad varbūt, ka var. Bet tam ir vajadzīgs kaut kāds pamats. Tad vai kaut kāda papildus ienākuma, vai kas darbs arī meklējis, nevar atrast. Tu redzi iespējas, kā papildināt savu finansiālo stāvokli? Šobrīd. Labklājības. Celt labklājības līmeni šobrīd es neredzu tādas iespējas, lai gan mums likums tāds ir, ja, ka invalīdiem vajadzētu dot darbu, jā, un
pat darba devējiem piemaksā par to. Es esmu neskaitāmas reizes ievietojis internetā sludinājumu. Un nekad vēl neesmu nevienu darbu piedāvājumu saņēmusi, izņemot kā no tādām piramīdu firmām. Neko citu man nepiedāvā. Neko normāli tādu, ko es varētu. Nu, ideālā variantā es varētu darīt darbu mājās. Es esmu strādājis Tad būtībā tā krīze tev jau sākās kurā gadā? 92. Jā, 92. jau. Jo es teicu, dēlam palika 3 gadi, es pazaudēju darbu momentā, jo tipogrāfijā tur viss mājastrādnieču darbs pajuka. Darbā iet es nevarēju, tāpēc, ka bērns man bija kā teikt, tanī laikā ar īpašām vajadzībām, kas prasīja milzīgu darbu, lai viņi vispār, lai viņš izaugtu par normālu cilvēku. Un es biju spiest pat ar viņu darboties, jo bērnu dārzā viņu nevarēja laist. Tādu, kāds viņš bija. Paldies tev. Un sabiedrība. Es te tā domāju. Man nav nekādas nostalģijas vai ilūzijas par to, kas agrāk ir bijis. Bet es esmu savu laikmeta bērns. Un kamēr bija Padomju Savienība, es vispār neatceros, ka man bija kādas problēmas atrast darbu vai kad es viņu meklēju. Tādu problēmu nebija. Viņš vienkārši bija, tas darbs. Un arī man kaut kā iznāk, kad man sākās tie darba kaut kādi meklējumi un iespējamie zaudējumi, tieši at to brīdi, kad radās Latvijas valsts, jo, kad sabruka Padomju Savienība, tas pats par sevi jau tā ir krīze. Tad jau nekā nebija. Neko nevarēja nopirkt, viss jau apstājās. Un no tā brīža, principā, manā dzīvē arī, nekad nav bijis par šiem 20 gadiem kaut kāds ilgstošs, stabils periods. Ja, un, cik es zinu, tu meklēji darbu, bet kādas atbildes varbūt tu sastopi no ierēģiem, no darbiniekiem? Meklējot darbu, kādas atbildes var sastapt? Tagad pa maniem smējās vispār. Bet 90. gadu sākumā bija vieglāk, caur draugiem parunāja, te vēl kaut ko varēja atrast. Reāli darbu iekārtoja pa sārgu vai kur. Un pēdējais man arī iekārtoja pa sārgu vēl pirms 2-3 gadiem, bet tā vien grūtāk jau arī caur tām paziņām kaut ko reāli dabūt. Bet tā, cik es esmu pats piegājis un tā, augstākais, ko es esmu sasniedzis, ir tas, kad man nepaprasot telefonu pasaka, mēs jums piezvanīsim. Tas ir... Vai arī vienkārši smējās man ieraugot. Es nezinu. Tas tādas atbildes parasti ir, kad piezvanīs vai atsūtīs uz e-pastu. Jā, bet kad aiz muguras var redzēt, kad viena darbiniece ar otru saskatās un tā smīkņā vai kaut kā tā, kā es varu justies, ka man kaut kā tā, ziniet, uz redzēšanos, kad kaut ko tu gribi runāt, turpināt sarunu un tev pasaka uz redzēšanos. Es esmu sastapies ar tādām situācijām. Un tā ir mana personiskā problēma. Es tiešām uzskatu, ka visa dzīve ir mana atbildība. Tā, protams, ir mana atbildība. Es absolūti nevienu nevainoju, vai tas nav tā domāts, bet zināmā mērā es neuzticos ne tām valsts institūcijām, ne tām palīdzībām, ne tām sociālajām. Un īstenībā es esmu tādā situācijā reāli, ka pēc visiem standartiem es arī neko nevaru nokārtot. Es nekam neatbilstu. Tu kā individs, kā persona, kā tu skaties uz sabiedrību? Ko tu redzi sabiedrībā? Ko es redzu sabiedrībā?
Jauna sabiedrība. Caur mokām un cīņām varbūt pēc 100 gadiem nobriedīs un būs labi. Es redzu, ka sabiedrība vēl pat principā nav, ne valsts, ne sabiedrība nav pat sākusi izveidoties. Vēl nekā nav. Ir tikai ierēģi, armija un valsts pārvalde un tauta. Katrs kuļās kā māk. Labi, ja ir pazīšanās un draugi. Valsts kā tāda plašākā un dziļākā nozīmē vēl nav izveidojusi, manuprāt. Dziļu, Kā krīze ietekmējusi mani un manu līdzcilvēku dzīvi? Kamēr cilvēkiem ir darbs, viņš par krīzi nedomā. Kad mēs abi ar vīru zaudējām darbu, tad mēs lielā ģimene palikām uz māmas pensiju. Tie ir 7 cilvēki, plus no šīs pensijas ir jānomaksā rēķini, ir jānomaksā dzīvoklis. Līdz ar to paliek pārtika, cik paliek. Un tad mēs vairāk dzīvojām no naturālās saimniecības, audzējām, ēdām paši, vedām uz tirgu, pārdevām visu, ko varēja pārdot. Negribās jau sūdzēties. Latvija ir ļoti laba vieta, kur cilvēkam piedzimt, kur cilvēkam izaugt un iemācīties izdzīvošanas malku. Katra diena ir kā izaicinājums. Sevišķi tad, ja līdz algai ir palikusi nedēļa un makā naudas ir tikpat kā nemaz. Tad tu esi spiests domāt, rīkoties, darīt jebko, lai varētu savilkt galus kopā un sagaidīt nākošo algu. Man ir laimējies, man vienmēr blakus ir bijuši ļoti jauki, mīļi, sirsnīgi, godīgi, gudri cilvēki, kas man vienmēr ir palīdzējuši. Un tāpēc es gribu lielu paldies teikt Liepājas sociālajam dienestam, jo pateicoties šim dienestam un tam, ka man ir 5 bērni, mani bērni spēja apmeklēt teātri, koncertu, dažādus pasākumus svētkos, gan lieldienās, gan Ziemassvētkos. Līdz ar to, tik cik maksā šīs biļetes pa 3 latiem, pa 4 latiem, es nekad nespētu bērnus, aizvest uz koncertu vai aiziet visu ģimeni kopā. Tā kā tiešām liels paldies sociālajam dienestam. Tad es gribu lielu paldies teikt arī Latvijas Liepājas ģimeņu biedrībai Dēkla, jo pateicoties tam, ka man ir daudz bērnu, es esmu šajā biedrībā, un arī šī biedrība man ļoti daudz ko labi ir darījusi. Viņi ir gan devusi, teiksim, dažādas iespējas, gan ekskursijas, gan akvaparku. Man bērni aizbrauc uz akvaparku peldēties, tāpat ekskursijās, tāpat uz zooloģisko dārzu. Jā, tas viss ir, teiksim, tā naudiņa, kas paliek manā ģimenes budžetā, līdz ar to, man ir vairāk iespējas, lai bērnus pabarot, jāsaka tā. Tā, kas vēl? Vēl es gribu lielu paldies teikt arī Krusta draudzei, jo pateicoties šiem cilvēkiem, es esmu, kā ģimenē, jo arī šeit man ir daudz palīdzējuši gan ar mēbelēm, gan ar apģērbu, gan ar daudz dažādiem labiem vārdiem. Tāpat arī ar ekskursijām, ar nometnēm, kas ir domātas draudzes bērniem, kur man bērni var apmeklēt un līdz ar to arī iepazīt pasauli, paskatīties tālāk, ne tikai savā sētā, ne tikai savā, teiksim, lauku sētā visu vasaru dzīvoties. Jā, liels paldies mācītājiem Mārtiņam, liels paldies daudz cilvēkiem, kas man atbalstījuši ir grūtā brīdī, ar labiem vārdiem, ar sirsnīgiem vārdiem. Tad, kad tev ir jau tik tālu, ka liekas, viss, tu vari nolaist rokas un tev vairs nav, teiksim, spēka cīnīties, tad tiešām ir jāpaļaujas uz Dievu, un tad tu nāc un tad tu gūsti gan to spēku no tā Dieva, gan arī no šiem cilvēkiem, caur kuriem tiešām runā Dievs, un kas arī īstajā vietā un īstajā laikā vienmēr palīdz. Man pat bijis ir tā, ka man nav īpaši nekas jālūdz, vienkārši es kaut kā rodos īstajā vietā un īstajā laikā, un man kāds kaut ko piedāvā vai kaut ko iedod. Ja? Līdz ar to
es varu teikt, ka viss ir jauki, viss ir ļoti brīnišķīgi, un mēs esam izdzīvojuši, un izdzīvošanas māku mēs esam iemācījušies, un viss ir kārtībā. Es domāju, grūtāk ir jauniešiem. Jaunajiem ir daudz grūtāk, jo mēs jau esam tā paudze, kas esam iemācījušies izdzīvot. Bet jauniešiem gribās dzīvot tūlīt. Viņiem negribās izdzīvot, viņiem vienkārši gribās dzīvot tūlīt un uzreiz. Un tāpat arī bija manam dēlam, jo tad, kad mēs iestājāmies, viņš iestājās RTU, tad viņam bija tāda moderna mehatronikas sistēma tehniķis, bija tāda moderna tā specialitāte, un teica, ka viņš beigšot savu specialitāti, tad viņam pavērsies iespējas, viņš varēs strādāt jebkur, gan, teiksim, siltumapgādē, gan metalurgā, gan arī AILE rūpnīcā, gan, vārds sakot, visur, kur ir mehānismi, kur ir slīdošās lentes, tur viņš arī varēšot strādāt. Protams, ka puika par to bija ļoti priecīgs, viņš man beidz RTU, un sākās darba meklējumi, un tā viņš man gadu meklēja, izsūtīja 80 CV uz visām pusēm. Jāsaka, 2 bija tik godīgi un atbildēja. Pārējie pat neuzskatīja par vajadzību atbildēt. Tā kā, no tā viedokļa, nezinu, cik tas ir godīgi. Tad, ko par, tas ir tā vairāk par mani. Kas attiecās uz līdzcilvēkiem, tad ir tā, ka, teiksim, 10 gadus atpakaļ, ja ar kādu runājās, teiksim, vai tas bija laukos, vai tas bija pilsētā, tad bija tā, kad viens teica, man tur radinieks, man tur paziņa, man tur, teiksim, draugs vai draugam draugs ir aizbraucis, tad likās, tas jau tālu kaut kur tā, tas tā nebūtiski, teiksim, par cilvēkiem, kas ir aizbraukuši strādāt uz ārzemēm. Pirms gadiem 5 bija tā, kad likās, kaut kā nāk jau tuvāk tā sajūta, kad 1, 2, 3 aizbrauc. Tad runājoties sapratu, kad, teiksim, kādam pazīstamam draugs ir aizbraucis vai vēl kādam tāds sajūta, kad pienācis tuvāk jau tas posms ir. Pašlaik, šodien runājot ar cilvēkiem, man šķiet nav tādas ģimenes, kurās kāds nebūtu aizbraucis. Es nezinu, tad ir jāpameklē tā ģimene, kur kāds nebūtu prom, jo praktiski visi ir aizbraukuši. Katrā ģimenē kāds ir, kas ir aizbraucis. Un kāpēc, lai viņš nebrauktu prom, ja pašlaik pēc statistikas datiem uz vienu cilvēku ir 40, uz vienu darba vietu ir 46 cilvēku darba meklētāji. Tā kā tas ir ļoti liels skaits, un tad var saprast, ka tiešām tās darba vietas arī nav šeit Latvijā. Ko? Valsts jau saka, ka mums viss ir kārtībā, un es domāju, kamēr vien cilvēki būs, kas par viņiem iet un vēlē, tad arī domās, ka viss ir kārtībā, un valsts var vien cerēt, ka jaunieši atgriezīsies, tomēr tie paziņas draugi un teiksim, pat radinieki, kas man ir aizbraukuši, visi ir iekārtojušies, visi ir apraduši ar šo savu situāciju. Citam sākumā nav paveicies, citam, teiksim, ir bijis kāds mēnesis, ka viņš tur bez darba dzīvo 2 mēneši, bet kas viņam ir mēnesis, ja šeit viņš dzīvo gadu un 2 gadus bez darba, tad viņam tas mēnesis vai tie 2 mēneši, protams, ka ir grūtāk. Man, piemēram, viens pazīstams teica, viņš pat esot kāņģu tecinājis, un pārdevis, lai viņš varētu izdzīvot, lai viņš varētu, kamēr viņš to darbu atrada un iekārtojas. Bet pašlaik viņš ir iedzīvojies, viņš ir iestrādājies, viņš ir dabūjis pilsonību, un nebūtu viņš netās, viņš pat, man liekas, pa karjeras kāpnēm jau ir uzkāpis augšā, viņš sākumā strādāja rūpnīcā pie vistām, tur, teiksim, vistas, pako iekšā. Pašlaik viņš jau ir kaut kāds ceha priekšnieks, un viņš nemaz netaisās atgriezties. Viņš ir noīrējis mājiņu, viņam tur ir labi, un līdz ar to viņš ir iedzīvojies. Tas arī ir jaunietis, viņam ir kaut kādi gadi 23, 24. Es domāju, ka viņš tur arī gatavosies un vīs ģimenes līgstu, nebūtu viņš netaisās braukt atpakaļ uz Latviju, un tas nav vienīgais tāds. Ir ļoti daudz tādu cilvēku, kas ir aizbraukuši un nebūtu netaisās. Kaut vai man arī radinieci, māsas meita, viņa arī sākumā aizbrauca viena, pēc tam viņai aizbrauca līdz ģimene, pašlaik viņa ir iekārtojusies, arī viņai ir sava mājiņa, viņai ir otrā pusīte tur sameklēt, līdz ar to viņa ģimene veidos tur, arī visi bērniņi viņai ir tur, tā kā nebūtu viņa netaisās atgriezties. Es nezinu, vai Latvija tam ir gatava, ka visi šie jaunieši aizbrauc, un tie, kas, teiksim, tad, kad man pienāks pensijas vecums un man vajadzēs maksāt pensiju, man nebūs no kā maksāt, jo neviens vairs nestrādās šeit. Rūpnīcas viss tikai nolikvidē, tā kā es nezinu, kā lai viņu satur un kā lai viņi atgriežās, jo viņi nebūtu netaisās atgriezties. Tā kā, daži, kas šeit atgriežās, tie ir tie, kam vēl ir
mamma, tētis, kam ir kādi radinieki, viņi atbrauc, teiksim, apciemo, paskatās, un tad viņi saka, ka esot tāda sajūta, jau ļoti nospiedoša sajūta, ka viņi izkāp ārā, teiksim, no lidmašīnas un iebrauc Rīgā jau lidostā. Pirmos cilvēkus, ko viņi satiek, tad viņi saprot, kaut kas nav kārtībā, jo tā attieksme esot pilnīgi savādāk. Nu, protams, es nevaru pateikt kādu, jo es pat neesmu nekur bijusi, līdz ar to es pašlaik šeit dzīvoju un ceru vēl, ka kādu laiku dzīvošu, ja nekas nemainīsies. Kaut gan tai pašā laikā man, piemēram, arī mani puikas brauc projām, un jau šonedēļ. Tā kā, jā, viņi arī man puika bija 2 gadus bez darba. 2 gadi ir ļoti daudz jaunietim, kam nav, teiksim, savu iztikas līdzekļu. Ja? Līdz ar to viņš beidzot ir sameklējis ārzemēs darbu, un viņš šonedēļ brauc prom. Tā kā arī manā ģimenē beidzot būs, teiksim, beidzot vai diemžēl, es saku diemžēl, ir cilvēki, kas arī aizbrauc. Ja? Tā kā, es neuzskatu, ka tas būtu ļoti labi, bet tā ir dzīves realitāte. Jā, tie, kas atbrauc tāpat, tie saka, jā, viņiem gribās atbraukt, gribās, teiksim, pagaršot Latvijas ēdienas, jo tur tas ēdiens nav tik kvalitatīvs, un viņš jau ir daudz vairāk ar visādiem un visādām tām ēvielām, vai kas tur vēl, teiksim, sabojāts, ja, un pie mums viņš vēl ir kaut cik dabīgs un kaut cik kvalitatīvs. Un līdz ar to tie atbrauc pie mums, panašķoties, paciemoties, atstāt kādas savas kapēciņas, ja, kas ir tur sapelnīts. Un atkal atgriezties atpakaļ, jo viņi nebūtu netaisās šeit palikt un dzīvot. Tāpat arī vakar klausījos, interviju bija jauns vīrietis, kas ir aizbraucis strādāt Maskavā, un arī viņš sākumā ir aizbraucis viens, pēc tam viņam līdzi ir aizbraukusi ģimene, tur jau tagad viņam ir 3 meitas, un arī viņš saka, jā, uz Latviju atbraukt ciemos, labprāt, viņš atbrauks, viņš, teiksim, paciemosies nedēļu, 2, bet atbraukt atpakaļ un strādāt šeit. Tādu domu viņam nav. Viņš saka, viņš pietiekoši labi nopelna tur, un viņam ļoti labi veicās tur. Viņš nebūtu netaisāt atpakaļ. Tā. Tas, man liekas, arī viss. Man arī nav nekāda nostalģija par bijušiem laikiem. Kaut kas bijis ļoti labi, jo visa dzīve bijis tā sajūta, ka tu dzīvo trūkumā un ka, ka nav pietiekami kādas lietas. Kaut kā liekas, ka viss tas trakākais laiks bija, ka es gāju pamatskolā, ka likās, kad badā mēs nebijām, bet tā, ka likās, tur vienmēr tikai pliku maizi ēdām ar margarīnu, un tad likās, viņi tur pat 10 jau tas ir kaut kas tāds. Viņiem ir un mums jau nav tik bieži. Un tagad ir tādā ziņā ir labāk, protams, un viss tā. Bet man arī nav nekādas, es arī nezinu. Es beigusi augstskolu, es nezinu īsti, ko es ar to izglītību varu darīt. Tagad es domāju, kāpēc es vispār mācījos. Un varbūt tas bija tāda vienkārši laika vilcināšana un slēpšanās, jo nezinu, kur strādāt, ko es gribu darīt. Un varbūt arī nav tā ticība, ka es varu kaut ko nopelnīt un ka par to naudu arī reāli kaut kas būs, kaut kāds prieks un tā. Tagad es strādāju pastā, kas ir pusslodzes darbs un minimālā nav alga. Nezinu, ko teikt. Tā arī es mācījos tajā, man patika vidusskolā, tad es saņēmu tādu stipendiju, un tad tā forši varēja iztikt. Tāda kabatas nauda bija, tad es mācījos augstskolā, tad man nekāda stipendija nebija, es nekur nestrādāju. Vecāki man ar naudu vedēja, un tad tā bija, es staigāju bez naudas. Tad man bija kāda laika stipendija, tad tāda tā kā kabatas nauda, bet nē, visu laiku jau bija no vecākiem, tad gan bija tāds tā kā aicinājums. Bet redzot šo situāciju, kāda ir Latvijā valstī, kad daudz jauniešu un tādi cilvēki jauni brauc prom citām valstīm, tev nebija tāda domas arī braukt
Pēdējā laikā tikai mazliet, bet nav tā interesanti. Runāju ar savu draudzeni, kas dzīvo Anglijā. Jau kādus pāris gadus viņi tā saka, kad būs Latvijā labāka laika, kad mēs varēsim atgriezties, un tad tā aizbrauc un gaida tas labos laikus. Es gribētu aizbraukt uz kaut kādu gadu, varbūt, un atgriezties. Man kaut kā nesen rādījās sapnis, ka es sēžu lidmašīnā, braucu uz Angliju, un es jūtos kā valsts nodevēja. Paldies. Tu strādā par pasniedzi tagad. Varbūt tu vari pastāstīt, kā tu ikdienā sastopies ar cilvēkiem, vai kā tas tavs darbs notiek? Darbs ir smags un grūts. Tur ir īstenībā pasniegt darbs ļoti atbildīgs. Vislielākā atbildība ir par ierakstītām vēstulēm. Tās ir iet uz visādām firmām, cilvēkiem. Tad smieklīgi tās vēstules bieži ir iet atpakaļ. Izdod līdzekļus vienkārši. Sūta cilvēkiem, kas vispār vairs tur nedzīvo, sūta ierakstīts vēstules uz ēkām, kas ir jau tur nekā nav, viņš ir jau sen grausts tur. Es nezinu, ko tur sūta, gan jau ka kaut kāda, šitie aizdevums.lv vai vēl tā firma ir parādu piedzinēji visādi. Un man jau, tie kolēģi saka, tie cilvēki sen ir aizmukuši un te vairs nerādās, bet tās vēstules, nezinu, kāpēc viņas tur nāk. Arī parastās vēstules. Citreiz nāk no policijas tur uz graustiem par to, ka, lai nopļauj zāli tur apkārt. Tā. Es nezinu, kas tur rakstīts, bet nāk no policijas. Vienreiz, izlasīju. Jo tur neatceros, kāpēc, bet viņi nenodeva. Nebija kam dot parastā vēstule. Vēl ir interesanti, vienreiz arī es nesu ierakstītu vēstuli, un es tam cilvēkam iedodu, viņš saka, viņš krievs, viņš saka, palīdz man izlasīt, kas tur rakstīts, un es to vēstuli lasu, un es neko tur nesapratu, kas tur rakstīts ir, jo tur bija, ka viņš bija piedalījies, izraisījis kaut kādu negadījumu, un viņš ir atteicies par to, kā atbildēt, vai kā, un tas vīrietis saka, bet kas man jādara, kas ir, ko viņi te grib man pateikt, es saku, es neko nesapratu, tur vienkārši tāds ziņojums. Un tad es domāju, ja visas tās ierakstītās vēstules ir tādas, ka tur neko nevar saprast. Un tā. Kā vienam cilvēkam dienā kādas 3 vēstules no parādu piedzinējiem. Vienu mēnesi bija tik daudz, visu laiku nāc. Pilnīgi sirds sāpēja. Tagad traki nav. Bet te jau iznāk, ka liela daļa no visām vēstulēm ir visādi parādi, piedziņas un no policijām. Tādas gandrīz tikai ir. Vienreiz nesu tur uz vienu māju vēstules, un tad tāds vīrietis prasa, mums nav nekas tur 8. dzīvoklim, un tad viņam tā sieviete saka, slavu Bogu, ka nav nekā. Tur jau arī nāk jau vairāk uz tādiem dzīvokļiem, kur nedzīvo vairs cilvēki. Daudz pamest. Un tad tā, nezinu, atnāk vēstules kaut kādu graustu vai jauncelt. Žēl, ka tie cilvēki nesaņems to vēstuli. Aizsūtīs atpakaļ. Tā jau manam brālim arī bija. Viņi nāca tādi ziņojumu no parādu piedzinējiem, beigās arī viņam, ka viņš bija aizņēmies, bet beigās arī par to, ka viņš bija galvojis par kādu paziņu. Un visu laiku viņam tur, es nezinu, bet viņam atvilka no algas, un tā viņš saprat, ka nevar neko, pats viņš neko nesaņem, un tad aizlidās uz Ameriku. Viņš cer, ka kādreiz jau viņam būs nauda, viņš varēs atmaksāt.
Un tādas vēstules nāk arī pie Liepājas. Tad nāk uz firmām, kas vairs neeksistē, vai viņas vairs nav tajā adresē. Tad man saka, pastāvnējā, tas no nodokļiem, tur nodokļiem. Tad tas nāk uz un vienreiz gāju uz dzīvokli, un es tur ierakstītu vēstuli, tas vīrietis saka, jā, te bija tāda firma, jā. Nav, tās firmas jau arī viņas iznīkst. Bet tā ir labi, ka mums šiem personīgi arī, ka nav viss tikai vispārīgi, bet ja tu negribi, mēs jau varam arī vairāk izgriezt ārā to, kas tev nepatīk vai kaut ko tādu, ja tas jau nav grūti. Jā, šodien ir. Strādāju bērnu dārzā, bija laiks, kad mums auga mazai drusciņai, bet tomēr pieauga un likās, ka var dzīvot, nu tā, puslīdz labi. Bija iespējas arī kaut ko blakus vēl mazliet nopelnīt. Un tā es biju vismaz dzīvi apmierināta. Bet gadus atpakaļ, ka viss runā par tām algu samazināšanām, mums vispirms noņēma no piemaksas 3%, nākošā mēnesī 7%. Vadītāji teica, nu, priecājieties, ka vēl tā, ja jums noņēma 30%, kā gribēja, tad jūs redzētu. Es domāju, ko viņi vispār runā, tas tiešām nav iespējams, ja man atņems 3 daļu no algas, tad taču es nevarēšu neko samaksāt. Un es domāju, nu, tad jau viss, kas strādā, tur pedagogi, kā tas būs, tagad visi būs parādā. Un man likās, ka viņi kaut kāds tāds, nu, man nesaprotams, muļķīgs joks, bet pēc pāris mēnešiem mums tā arī atņēma. Nu. Ja man kādu laiku atpakaļ bija 300 latu uz rokas, tad palika 200 un vēl mums atņēma, lai būtu nevis viena slodze, bet 0,9. Mums bija kaut kāda 180 lati. Nu, ja to var uzskatīt, ka krīze ir beigusies ar to, ka mums pat mazai kripatiņai ir kaut kas, nu tajā paši ir izsludināts, ka pieliek visu laiku skolotājiem. Ja mums ir pielikt, ka mums ir viena slodze, kā pielikt tos 10% atpakaļ, jā, bet tas jau pat nenosedz to inflācijas procentu. Nu, tas viens ir skaitļi, bet man liekas, ka tas ir diezgan pazemojoši. Ja cilvēkam ar augstāko izglītību, strādājot savā specialitātē, ja man jāuztur 2 bērni, tad man bija trūcīgais status, jā, un tagad, nu, kad tur pielikt tos dažus latus maznodrošinātais. Man liekas, ka tas principā ir apkaunojums. Jā. Un uz turien jau es gāju to status ne jau tā, lai izklaidētos sev nokārtot, jā, bet tāpēc, ka vismaz iespējas bērnam, kurš mācās vēl ģimnāzijā, brīvpusdienas saņemt. Un tā, ar tādu 200 latu algu es tiešām manā tur ir kredīti. Un es varu tos samaksājot, ir ļoti jāknapinās, lai pēc tam varētu vienkārši iztikt. Un tad dzīvokļu krājas parāds. Es samaksāju obligātos maksājumus, elektrību, internetu ar televīziju. Un par dzīvokli, jā, parāds turpina augt, un tas ir tas, kas man visvairāk satrauc. Jo es šobrīd, neredzu to iespēju, kā es viņu varētu, kā es varētu no viņu, sākt to problēmu risināt. Tad vēl tur man tāda sīkā kredīta, tas tā, es aizgāju pie jurists, viņi man teica, lai tur neuztraucās un tā, ka tas viss ir tiesas tur ceļā, kamēr viņi iesūdzēs tiesā, kamēr viņi tā tiesa vēl notiks un tā, bet, tas jau nav problēmas risinājums, tas ir vienkārši tāds laiks, ka tu zini, ka tev tā momentā nekur ārā neizliks. Jā. Es domāju, krīze arī tāpēc, ka meita, piemēram, strādā par tik mazu algu kā 100 latus. Domāju, ka mēs dzīvojot abas kopā varētu salikt kaut kādu naudu un
un sākt tur to problēmu ar dzīvokli, piemēram, risināt. Arī viņi nevar atrast tādu sakarīgu darbu. Pastāst. Es krīzi izjūtu tādā ziņā, kad es redzu, kad cilvēki tiek tiešām, viņi drūmi, jā, kad nav naudas, jā, kad tad tramvai tukši un autobusos tikai brauc pensionāri, teiksim, jā, un kad jauniešiem, kas ir strādāt griboši, tiem nav naudas, tiem vienkārši iet pa ielu, viņiem nav naudas. Bet vienkārši redzams ir, ka tukši pilsēta paliek, ja? Un kad arī nav darba. Es to izjūtu, kad nav, kad mēs drusku esam vainīgi, kad mēs pametam savu pilsētu, braucam uz ārzemēm. Un arī nav vairs, kas ar autobusu, ar tramvai brauc, vienkārši tukšs mājas, tā vērtīgs mājas, kā jau šeit pat pieminēja, māsa, ka pieminēja, patās, pat dzīvokļi, jo dzīvokļi tā ir vislielākā vērtība, kur cilvēkam dzīvot, bet arī tas ir arī kur nauda rast, tas ir otrs, tas ir, kur strādāt, un tas ir tā lielākā problēma, ka nav tie darbi. Man tas ir arī tā problēma. Es no sākuma biju tāds, kad es nebiju kristietis, tad es biju tāds pesimists. Es domāju, te laikam nekas nebūs, un te ir beigas, un te ir cauri, un te ir rāmi, un te vairs nekas nebūs ar to Latviju. Bet tagad es esmu optimistiskā domā, tas ir tāds priecīgāks. Un domāju, ka kaut kas labāks tomēr būs, kad ir arī, ja mēs esam kristieši, tad mums arī ir jāpalūdzās un jābūt optimistiem un jābūt tajā optimistiskā spēkā jādomā, kad sevi jātur, kad tas darbs ir un kad būs labi, nevis es nevaru samaksāt. Vienkārši jāturās pie tā optimistiskā, ka man ir nauda, būs un viss un būs un es tur sevi, kad viss ir labi. Un man ir mīlestība, vienkārši mīlestība, to mīlestību turēt iekšā, to labo gaisotni. Tāpēc es arī atbraucu no laukiem, es jūtu, kad gaisotni šeit ir ieklājā. Ļoti labi viss. Bet ar laiku būs labi, es ticu tam. Paldies. Tagad jau var jautāt kaut ko. Tad, Feliks, es tieši uz ielas eju tev klāt, es gribu ar tevi parunāt. Parunāju. Stāst. Par krīzi. Es tā personīgi domāju par krīzi, kad mana krīze skar tad, kad man nav darba. Un tā manā dzīvē es bijis jau 3 reizes, man šķiet 3, jā, kad es atrados uz bezdarbnieka status, jā, man ir bijis, un tas ir manas krīzes. Man nebija tik grūti ar finansēm, jo es dzīvoju pie vecākiem, es dabūju ēst, bet psiholoģiski man bija grūti, ka es domāju par nākotni, un ja kas notiek, ja man vecāki aiziet un kur es dabūju darbu, tādā ziņā ir grūti, ja tad tu domā par GMI, kur tu dzīvos, kā tu samaksās par dzīvokli, ja pēkšņi kaut kas notiek. Un tas dod triecienu pa galvu, teiksim, pa smadzenēm, pa psihi. Tādā ziņā man tā krīze ir. Bija, jā, tagad es strādāju, bet arī vēl tā kā līdz decembrim, un jau arī tā, kaut gan man apsolīja, ka es turpināšu strādāt, tāda cerība dzīvoja, ka man tas darbs būs, bet kā būs, jāpaļaujas, tā jācer, bet arī jāprasa, protams, prasīšu vadītājai. Un par to, ka sabiedrībā, protams, es domāju, ka sabiedrība ir tā kā apšķiņākta ar kaut ko. Tiešām nozīmē, ka kaut kādas hipnozes tiek pielietotas vai kaut kas tā, es nezinu, tā liekas, ka viss mierīgi un jauki, bet
tie cilvēki, kuriem nav ko ēst un nav naudas, viņus vispār nevar redzēt, ka viņi kaut kur tikai atnāk pēc tām paciņām un viņi kautrējās. Un, piemēram, Sarkanā krustā strādā, viņi atnāk pēc tā, man nekad tāda situācija nav bijis, man tā kā kauns, nāk pēc tām paciņām. Tā. Tiem cilvēkiem, viņiem ir neērti, ka Viņiem ir neērti, jā. Sarkanā krustā strādājot, daudz satiec tādus cilvēkus, kurus krīze ir tā dziļāk skārusi. Kā lai pasaka, daudz ir telefonu zvani, kad jautā, vai var saņemt paciņu, kur var saņemt paciņu. Un tagad paciņu saturs ir uzlabojies, tad tās paciņas ļoti ir pieprasītas un tiek izņemtas tiešām, ja atved dienā 300 paciņas, viņas 5 stundās tiek izņemtas. Tas jau kaut ko man liekas liecina, ka rindas stāv arī pie autorielas, kur otrā Sarkanā krusta māja, ja. Un karos tā arī ir, tā cilvēki nāk un kad arī, nav tā kā karos tagad var ņemt tās paciņas, pirms tam, kad bija pārtraukums, vasarā nebija tās paciņas, tad karos tā atcēla to, bet tagad atkal tur var ņemt paciņas un cilvēki par to ir priecīgi. Cik bieži var dabūt tās paciņas? Bija ka katru ceturtdienu, bet tagad būs, ka 2 reizes mēnesī karos tā varēs saņemt, lai vecie cilvēki nebrauc un netērē, teiksim, cik tur 80 centīm vai latu, ja pērk biļeti autobusā turp un atpakaļ un 4 kilogramu, ja viņi ņem pa 1 mēnesi to paciņu vai vairāk, tad pa 3 mēnešiem kāds varbūt ņems 12 kilogramus veist vecam cilvēkam, tas ir grūti. Ir ģimenes, kurām 8 paciņas pienākās, jā, bērni un tā. Tas ir reiz mēnesī, tad vai domāts? Jā. Un šeit centrā var saņemt katru mēnesi vai kā? Būtībā ir pieejams tās paciņas. Pieejams paciņas ir autorielā visvairāk. Ulihielā 1 reizi mēnesī ved un tikai 300 gabals. Jā, labi. Jo tur maz vietas, tur kā nav kur tā nolikt. Tāpēc. Kādi jautājumi Helsim? Viss? Labdien, Edgar. Labdien. Pastāst, kā tu jūties šajā tagad pēc krīzes laikā? Vai joprojām krīze turpinās? Es neizjūtu. Es savu stāstu neizjūtu kopā ar valsts stāstu. Nezinu, laikam man ir bijis labāka dzīve. Nav visi ļauni. Man ir pieticis pārtikai, pieticis dzīvošanai. Trūkumu sev un ģimenēm neesmu izjūtas. Tā tad neesīsies, ja? Tev viss nav. Bet kā sabiedrībā tu redzi cilvēki? Domā, viņi cieši no bāda? Gan jau, ka noteikti. Ir daļa cilvēku, kas ir. Tā jau, es neesmu tādā lietas kursā, es nestaigāju par apkārt par mājām, vai es nezinu, kā es tik daudz nesateikos tādiem cilvēkiem. Bet, man jau liekas, ka arī visus laikus tā ir trūcīgi cilvēki, Es pilnīgi, man nav argumentu domāt, ka tādi ir vairāk vai mazāk, varbūt tādi vairāk cilvēki, jā. Noteikti cilvēki, kas to zina, daudz labāk, bet es nesaskaros, tāpēc to nezinu. Un kāds? Jautājumu kāds uzdos Edgaram?
diskutieren. Nu, bet jautājums. Tā vajag, es tikai tulkošu. Jau dat. Hello, Jonas. How do you feel crisis in Latvia? And you came from Germany. Is it also crisis in Germany? So. Vācijā arī ir krīze. Ja, bin ja noch nicht lange hier. Es jau neesmu ilgi šeit. Insofern kann ich nicht so viel sagen. Tas es tik daudz nevar par to stāstīt. Ja, aber man sieht ja, dass hier gefühlt 20% aller Häuser leer stehen. Und auch. Tā jau var redzēt, ka apmēram 20% no visām ēkām ir stāv tukšs. Ja, und auch halt die meisten, zumindest von außen ziemlich zerstört aussehen, auch viele Fenster kaputt sind. Un arī no ārpus izskatās diezgan graust, kad logi ir. Ja, von eigentlich schönen großen Holzhäusern. Un tāds smuks, skaists koks ēkas. Bisschen traurig. Aber žēl. Ja. Und auch wirkt schon alles ärmer als in Deutschland. Protams, arī tā izskatās trūcīgāk kā Vācijā. Sieht mehr arme Leute. Tu var redzēt cilvēkus vairāk, kas ir nabadzīgi. Ja. Und die Preise aber im Laden und so weiter sind fast genauso wie in Deutschland. Toties cenas ir gan tāds pašs kā Vācijā veikalā. Ja. Deswegen wird es wahrscheinlich auch dann zum Problem finden, dass es eben viele arme Leute gibt, weil der Lohn natürlich wesentlich geringer ist. Bet, protams, tas nozīmē vienkārši arī, ka tāpēc ir tik daudz nabagie, tāpēc, ka algas ir daudz zemāks. Und auf der anderen Seite werden aber alle Straßen renoviert. Also vielleicht bessert sich das Visas ielas tiek atjaunotas. Savuti labi. Ja. Und ja, in Deutschland kriegt man nicht so viel, also ich habe zumindest nicht viel von der Krise mitbekommen, halt viel in den Nachrichten. Vācijā tik daudz nerunā par krīzi, vismaz es to nedabūju tik daudz līdzi, tad ziņās par to runā. Ja, es ist bis jetzt eher eine politische Krise. Aber politiska krīze. Ja, über Griechenland in erster Linie, also von Lettland hört man gar nichts. Par Grieķiju daudz zina, bet par Latviju neko nezina. Ja. Wusste nicht mal, dass das vor kurzem zur EU beigetreten ist. Du wusstest das nicht? Viņš pat nezināja, ka Latvija nesen tikai iestājās Eiropas Savienībā. Ja, und regen sich halt viele Leute auf, dass man eben viel Geld zahlen muss für Griechenland und die anderen EU-Länder. Und daudz tur uztraucās, ka jāmaksā tik daudz naudu Grieķijai un arī pārējām valstīm. Und die Wirtschaft wird auch ein bisschen schwächer, aber immer noch ein Wachstum und alles gut. Also ekonomika varbūt mazliet tā pieklibo, bet neraugoties uz to joprojām auga. Ja, also auf die Menschen an sich hat das noch keine wirklichen Auswirkungen. Uz cilvēkiem tā krīze tur nav atstājusi nekādu lielu iespēju. Ja. Paldies. Vācijā, ko viņš teica?